Jaunievēlētais valsts prezidents Edgars Rinkēvičs šodien Saeimā tikās ar Zaļo un Zemnieku savienības frakcijas deputātiem. Apmeklējums ilga vien dažas minūtes, un Rinkēvičs pateicās deputātiem par atbalstu valsts prezidenta vēlēšanās. Kaut arī nākamā valsts prezidenta saruna ar Zaļzemniekiem bija pavisam neilga, frakcijas deputāti to vērtē kā savstarpējās cieņas izrādīšanu. Tas liecinās to, ka mēs tomēr esam uz atvērtu, uz konstruktīvu sadarbību, tā kā, un šī jau ir konstruktīva sadarbība starp Zaļo Zemnieku savienību un valsts prezidentu. Zaļo un Zemnieku savienības frakcija prezidenta vēlēšanās atbalstot Rinkēviču sekmēja viņa ievēlēšanu amatā. Šī bija pirmā abu pušu tikšanās pēc valsts prezidenta vēlēšanām 31. maijā. Atgādināšu, ka par Rinkēviču kandidatūru balsoja Jaunās vienotības progresīvo un ZZS saimas frakcijas. Rinkēvičs pilnvar stāsies spēkā 8. jūlijā pēc zvērsta došanas Saeimā.